Dobeles novada Krimūnu pagastā noslēdzies pirmais gads kopš uzstādīts jauns apkures katls. 2010. Gadā uzņēmumam Dobeles enerģija pārņemot šo katlu māju tika pieņemts ekonomiski izdevīgs lēmums – mainīt apkures sistēmu. Mēs saņēmām relatīvi nolietotu katlu māju, malku kurinām, kur strādāja 4 cilvēki un faktiski nodrošināja apkuri 3 mājām. Veicot finansiālu analīzi, mēs sapratām, ka malkas cenas sastāda ļoti nelielu daļu salīdzinot ar algām. Veicām aprēķinus, kad uzstādot granulu apkūves katlu, investīcijas atpirksies 6 gados. Aizvadot pirmo saimnieciskās darbības gadu, apstiprinājušies projekta atmaksāšanās aprēķini, kur investīcijas ir ap 40 tūkstošiem latu, jeb aptuveni 57 tūkstoši eiro. Turklāt nodrošināta tehniskajā dokumentācijā norādītā apkures sistēmas efektivitāte, radot minimālus enerģijas zudumus iepriekšējo 40% vietā. Biznesa plānā mēs paredzējām, ka būs 80% liederība, pēc katlu ražotāja bija 85%. Un pēc pagājušā gada datiem, gods un slava, tie 85% arī bija. Ka pašam katlam liederība vēl lielāka, bet nu katlumā ir kopumā ar 85%. Nu, iepriekš bija bēdīgi, protams. Nu, tur bija saistīts ar malkas kvalitāti un tur bija 60%. Lai iegūtu tik augstus efektivitātes rādītājus, būtisks faktors bija kurināmo granulu kvalitāte. Jebkura iekārta darbinota nekvalitatīvu materiālu ātrāk aizsērē, zemāk liederība. Tāpēc izvēlēties labas granulas ir tiešām ļoti nopietns process. Faktori ir piemaisījumi, lai mazāk pelni būtu, jo industriālām granulām piemaisījums ir 1%, bet jau saucamajām baltajām granulām 0,2%. Līdz ar to arī nesērē ārde ciet, pelnu tvertnes ilgāk paliek tukšas, labāka degšana. Apkures sistēma ir automatizēta. Veicot aprēķinus, tā nosaka nepieciešamību pēc granulu padeves no uzglabāšanas bunkura un signalizē par pilnu pelnu tvertni. Līdz ar to sistēmas kontrole var būt attālināta. Pastāv interneta pieslēgums un katls ir saslēgts ar internetu un telefonā visus parametrus var redzēt. Šobrīd man ir 2 līdzīgas katlu mājas jau un abas 2 var telefonā. Nu, es vēroju, lai citi regulē, jā, bet apskatīties var jau kuru brīdi, vai viņi strādā, vai nu, tie parametri ir atbilstoši. Jo tur var redzēt arī, kad ir pelns pilns. Šī katlu māja apsilda pagasta pašvaldības ēkas, skolu, tautasnamu un Krimūnas pagasta pārvaldes ēku. Balstoties uz Krimūnu katlu mājas pieredzi, līdzīga apkures iekārta uzstādīta Zebrenē un paredzēta vēl arī citās novada pašvaldībās.